Uzņēmums vairumnieks jau daudz gadus nodarbojas ar saldētas gaļas, ar atdzesētas gaļas vairumtirdzniecību. Šogad esam nonākuši jau pie 6 ražotņu izveidošanas. Mēs esam šogad īstenojuši projektu garšvielu, garšvielu maisījuma ražošanā, kā arī saldētu dārzeņu pārfasēšanā, iepakošanā, skaistos caurspīdīgos cilvēkiem pārskatāmos iepakojumos. Pavisam nesen esam sākuši pārstāvēt arī poļu rūpnīcu Kabo ar kūpinājumiem, sautētām, dažādām gaļām. Esam radījuši garšvielas un garšvielu maisījumus, kas ir ļoti iecienīti katrai maisaimniecei, katrā gaļas kombinādā. Gaļas ražotāji mūsu garšvielas, garšvielu maisījumus izmanto saviem pusfabrikātiem, savai kulinārijai un tam līdzīgi. Un līdz ar to mēs esam izveidojuši tagad arī jau jebkurai maisaimniecei pieejamu klāstu mūsu garšvielu maisījumu, kuri būs pieejami drīz veikalos, mazākos vai lielākos veikaliņos. Un tas sortiments ir izveidots tā, lai mēs varam sev mājās ātri un operatīvi pagatavot gardu maltīti, vai tas būtu vakariņas, pusdienas vai svētku galdam. Dažādās frakcijās, smalkāk, rupjāk, vēl rupjāk, esam pieejami mūsu klientiem, vai tie būtu lielāki, mazāki, vai mājražotāji, esam pieejami visā Latvijas teritorijā. Mums ir sava loģistika, savas bāzes, šogad ir atvērusies bāze Rīgā, Viskaļu ielā. Līdz ar to mēs kļūstam klientam tuvāki un pieejamāki. Ātrāk, operatīvāk, kvalitatīvāk cilvēks saņem pilnu servisu. Ja tas ir mazs restorāns, viņš saņem servisu no A līdz Z. Tas pats attiecas arī uz kombinātu. Aicinām mūsu esošos klientus uz sadarbības paplašināšanu, kā arī nākamos un topošos klientus uz sadarbību. Piedāvājam ļoti plašu spektru produkciju un augsta līmeņa servisu.